Nu, un turpinot basketbola tēmu, Dāvis Bertāns, Nacionālā basketbola asociācija, San Antonio Spurs. Nākamajā kārtā mēs priecāmies, jo nākamajā kārtā līdz ar to arī ir mūsu Rujens Rudais. Ne? Jā. Forš. Un spēlēs pret Houston's Rockets. Ko tu saki par izredzēm? Valdi. Nu, Valdi. Ja tajā pirmā kārta ar viegli, negāja ar Memphis redzējumu. Mājas 2-2 bija un bija bišķi tāds stresiņš. Nu, Houston ir gals ties labāk komanda par Memphis. Jā. Bet, nu, Popovičs, kā jau es teicu, ir klases treners un viņš māk. Kaut gan pēdējos gadus Popovičs uzrāvās vienreiz uz Houston, vienreiz uz Clipperiem uzrāvās. Tā kā baidos, ka, nu, ja viņi nenopietni spēlēs, un baigi svarīgi būs, kā Lenards spēlēs ar Aldridge, ja viņi labi, un Parkers, ja viņi labi spēlēs, tad viņi tiks finālā. Gunti, kas ir tavs? Kas ir Rujens Rudais? Tas ir saldējums? Jā, tas būs jaunais saldējums. Armand, tev jādod to šitā. Jaunais saldējums. Jo es zinu, kas ir citrona vēsma, bet kas ir Rujens. Jā, bet ja dāvs nāk no Rujens, kāpēc mēs nevarētu atzīmēt šo konkrēto vietu? Brands jau ir, jā. Nu, tieši tā, kārtīgs brands.